Nu, sveicināti, darbie draugi un kolēģi. Laipni lūgti atpakaļ. Es ceru, ka mēs esam ēterā. Nedaudz citādāk mans noformējums izskatās, bet man šķiet, ka visam vajadzētu būt kārtībā. Finanšu nozares asociācija sadarbībā ar Tirdzniecības Rūpniecības kameru un Finanšu kapitāla tirgus komisiju rīko šo semināru šodien kopīgi par to, kā veicināt savstarpējo izpratni bankām, uzņēmējiem, regulātoriem, saskaroties ar naudas atmazgāšanas, novēršanas normām. Mēs jau labu darba cēlienu esam veikuši rīta pusē, klausoties un diskutējot par dažādu lietpratēju referātiem šajā jomā, uzzinot vairāk par to no dažādu institūciju puses un tam līdzīgi. Un tikko ir noslēgusies viena tāda ļoti interesanta aktivitāte, varētu teikt, laboratorijas darbi, kur banku komanda uzņēmēju vadībā un uzņēmēju komanda regulātoru pārstāvju vadībā strādāja pie kazusa, kas bija saistīts ar tātad, nu, tur bija izdomāts gadījums, ko apspriest, lai ar mērķi palīdzēt dažādām pusēm, kuras, nu, ir visas vienā laivā, bet no dažādām pozīcijām saskaras ar, nu, to jauno režīmu, kurš jau kādu laiku ir realitāte Latvijas finanšu nozarē, bet ar kuru mēs turpinām meklēt veidus, kā sadzīvot un kā pielāgoties. Tad bija kāzus par vienas nerezidentu valsts investoru ienākšanu Latvijas uzņēmumā un kādi ir tie apstākļi, kuros šādam uzņēmumam varētu tur tikt atvērts konts vai kādas pārbaudes jāveic, lai viss normatīvos notiktu. Tad abām komandām bija vienāds kāzus. Es domāju, ka mēs tagad to dziļi neiztirzāsim, jo tas prasīja stundas, lai visas nianses apzinātu. Tas mums vairs nav svarīgi, bet es gribētu no gan mentoriem, tātad komandu vadītājiem, gan komandu pārstāvjiem, nu, tātad saprast no viņiem to sauso atlikumu. Pirmkārt, vai bija iespēja un bija tā sajūta, ka veidojas tā kā labāka izpratne nedaudz nopozicionējoties citās šķībās, ja? Tātad mūsu uzņēmēji centās saprast, kā no banku pozīcijas uz šo situāciju reaģēt. Savukārt banku pārstāvi mēģināja saprast, kā uzņēmēji uz šo visu skatītos, un tam papildus vēl bija arī regulātoru komentāri par to. Jo faktiski, protams, ka šī situācija nav tikai dialogs, bet pat trialogs, jo šeit ir gan bankas, gan tātad uzņēmēji, gan regulātori klātesoši visā šajā stāstā. Tātad, mums ir tagad 40 minūtes, lai apspriestu šo. Mums bija tātad banku pārstāvju komandas mentors, bija Ģirts Rungānis. Ģirts, sveiki. Tātad uzņēmējs, kurš vadīja banku komandu. Marts Savotiņš no SEB Bankas. Es ceru, jā, Marts arī šeit ir. Sveiks, sveiks, Marci. Bija bažas, ka tu kaut kur brauc vēl, bet laikam tu esi nokļuvis atpakaļ. Lieliski, paldies. Tātad mums ir otrajā grupā mentors bija Kristaps Markovskis no Finanšu kapitāla tirgus komisijas. Sveiks, Kristap, vēlreiz. Un tās komandas izvirzītais pārstāvis, ar ko strādāja Kristaps, tātad uzņēmēja komandas izvirzītais pārstāvis Andris Bita no Karavels. Andris, sveiki! Jūs man tad četri gabali esat, un es mēģināju, kā saka, slēgties no vienas pie otras grupas un klausīties, kas abās notiek. Man šķiet, ka viena ļoti produktīva sesija abās pusēs tās bija. Es sākšu ar Dirk. Kas ir galvenais secinājums? Es domāju, ka mums nav jāiet tajā kāzusā ļoti detalizēti iekšā, jo tas patiešām būtu ilgs laiks. Bet, nu, ja mēs meklējam kaut kādu. Varbūt, ja tas uzdošu tā, vai iznācāt nedaudz citādāk ārā no tās sesijas, nekā iegājāt, vai pavērās kaut kāda cita perspektīva un kaut kādas atziņas šīs sarunas gaitā, tātad banku pārstāvjiem detalizēt runājot ar uzņēmēju,
Nu, vai tur izkristalizējās kaut kas, nu, kaut kāds sarakstiņš, ko varētu salikt, hei, šis ir tas, ko mēs varam kopā darīt, lai to vidi uzlabotu. Ģiet, lūdzu. Jā, nu, es nevarētu teikt, ka notika vismaz personīgi man kaut kādas milzīgas atklāsmes. Ir tas efekts, kurš, man liekas, iestājas jebkuram cilvēkam Latvijā, kad viņš, kā saka, pārtrauc lamāt valdību, parlamentu vai regulātorus vai kontrolētājus, bet iepazīstas viņiem tuvāk. Un tad viņš konstatē, ka tur strādā saprātīgi, godīgi, kārtīgi cilvēki, caurmērā, kas grib darīt labi savu darbu un, principā, tikai lai sanāktu labi. Un tad, nu, mēs dzīvojam šī te institūciju, ierobežojumu, rāmju pasaulē, kas kaut kādā veidā, teiksim, šos te mūsu visu labos it kā abstraktos nodomus, tomēr neļauj viņiem vienmēr realizēties, vai arī mēs viens otru kaut kādā veidā pārprotam, mums ir kaut kādas iedomas par procesu. Ja? Bet tas, ko es faktiski uzmetu jau pirms šīs tikšanās, to, ko es gribēju teikt kā mentors, un, godīgi sakot, tas neko daudz nemainījās. Ja? Es gribētu sākt ar to, ka, tā teikt, ar vecu joku, un tas ir, ka peld jūrā divas jaunas zivis, un viņām pretī peld vecas pieredzējušas zivs, un viņi saka, sveiki, puiši, kā šodien ūdens? Un tad viņi turpina peldēt katrs tālāk uz savu pusi, un pēc kāda brīža tas viens no tiem puišiem jaunajiem paskatās uz viņu, saka, par ko viņš runāja? Kas ir ūdens? Ja? Respektīvi, mēs dzīvojam un darbojamies tajā vidē, ne tikai, kā saka, apkārtējā vidē dabas izpratnē, bet regulatorajā vidē. Mūsdienās sacenšās dažādas ekonomikas, pēc būtības sacenšās regulatorajā režīmā. Un tas, kas uztrauc mani, un es domāju, ka un uzņēmējs un kameru, ir tas, vai mūsu šis te valsts režīms ir pietiekami konkurētspējīgs. Jo mēs varam dzīvot tikai tik labi, cik mēs esam konkurētspējīgi. Un tā konkurētspēja saliekās no divām komponentēm. Cik mēs esam konkurētspējīgi individuāli, nu tā kā tādā kādā pasaules mērogā, un cik ir konkurētspējīgi mūsu sistēma, respektīvi, vai mūsu kontrolas režīmu, finansu, valsts, tiesiskā, regulatārā vidu un tā tālāk, vai viņi ir gana, teiksim, konkurētspējīgi globāli un arī vienkārši reģionāli. Mēs zinām, ka šobrīd tā problēma ir tāda, ka uzņēmējiem katrā ziņā rodas iespējas, ka kaut kādus jautājumus viņi var atrisināt dažādi, piemēram, arī atverot kontus bankā, vai viņi to dara Latvijā, Lietuvā vai Igaunijā. Un atskan žēlabas no tām pašām bankām, kas saka, ka Latvijā ir visaugstākie izdevumi šī sakarā un tā tālāk un tā projām. Okay. Mums ir bijušas kaut kādas varbūt pārmērības vēsturiski, kaut arī, un mēs dzīvojam divu atmazgāšanas lielvalstu, tā teikt, ieskauti, kas ir, mēs zinām, lielākie skandāli ir Igaunijā, tā teikt, un arī Lietuvā, kas saka, visbrīvāk var vaļā dažādas fintechs un kompānijas, kas arī jau, sakot vēl no krājbankas laikiem, ielaida Eiropas Savienībā Antonu un tā tālāk. Ja? Bet sūdzības mums ir šeit. Ja? Un tas, kas ir tās piezīmes, varbūt ir tādas. Uzņēmēji darbojas tādā nevainības prezumcijas režīmā. Respektīvi, mēs uzskatām, ka varam darīt visu, kas nav aizliegts. Un gribam to darīt. Akceptēt visu naudu, visus klientus un visu pārējo. Protams, savukārt bieži vien kontrolējošie un uzraugošie skatās uz to, kā vainas prezumcijas režīmu. Teiksim, ka ir jāpieņem, ka kaut kas nav kārtībā, un tad mums ir jāpierāda, ka mēs, kā saka, esam nevainīgi. Ja? Protams, es piekrītu, ka mums ir bijusi tāda schēmošanas kultūra. Iepriekšējos, teiksim, daļā, iepriekšējo 30 gadu, katrā ziņā gan kultūra, gan finansēs, gan politikā, gan juridiskajās lietās un tā tālāk, un tas ir radījis varbūt to fonu. Bet šobrīd, protams, ir jautājums, vai tas viss kopā nostrādā un iedod šo te konkurētspējīgo produktu. Un tas, ko es redzu, ir, ka, nu, kā saka, šī konkrētajā reizē, man pretī ir profesionāļi, kuri diezgan labi saprot uzņēmēju skatu punktu un situāciju, un nav ļaunprātīgi kaut kā noskaņot pret to, bet vienkārši, kā saka, grib iekļauties un pārvaldīt visus šos riskus, un tas, kas mums ir vajadzīgs, ir tas, ko mēs šodien arī darām. Mēģinām labāk saprast otras puses šo situāciju, pozīciju un mērķus, un tā kā pierast pie šī te jaunā režīma. Un šis režīms ir tāds, ka uzņēmējiem, respektīvi
pasaule ir izmainījusies, tāpat kā kokmateriāliem ir vajadzīgs izcelsmes certifikāts, naudai ir jābūt izcelsmes certifikātam. Un uzņēmējiem ir jāsaprot, ka, kā saka, saulaicīgi ir šie dati jāvāc, jāprezentē un, un jārunā ar banku. Pirms kaut kas notiek, pirms kaut kas ienāk saulaicīgi un viss šīs lietas principā, kā saka, var, var atrisināt. Nu, tā, lielos vilcienos un, un nobeidzot tieši ar šo, ka uzsver, ka manuprāt, mēs visi kopā esam, kā saka, vienā darbā un šis darbs ir veicināt šo mūsu sabiedrības kopējo un ekonomikas konkurētspēju, un kuras būtiski sastāvdaļa tieši šīs te regulatoro režīmu, salīdzinājums un konkurētspēju. Paldies! Ja paldies, man ātrs papildu jautājums, jo es nezinu, vai būs iespēja, es saprotu, ka jums jāskrien projām, un es nezinu, vai arī šitais otrs apuls mums ir sanāks. Man, jā, par tāda saruna ar, ar savu baņķi ir droši vien, ka ir kaut kas tāds, nu tāda preventīva, un šādi jautājumi risināšana ir, acīm redzot, viena atziņa, atziņa, kurai vajadzētu vairoties un kļūt par, nu tādai standartākai, acīm redzot. Tādai uzņēmējdarbības sastāvdaļai, bet man bija jādams, tātad minējāt šo vainas prezumciju un nevainīgumu prezumciju. Kā tur izskatās? Tur ir kaut kāda, kāda kompromisa modelim ir jāizveidojas, vai šeit ir kaut kā, no tiem uzņēmējiem arī ir jāiet vairāk tajā vainas prezumcijas modelī, bet tas ir baigi apgrīltinoši uzņēmēju darbībai, vai arī tas ir jaunais veids, kā darboties, vai arī tur ir kaut kāda starp vainas prezumcija un nevainīguma prezumcija ir kaut kas pa vidu, kaut kāda kompromisa telpa, kas ir no tāda vidutāja telpa, vai kaut kāds cits, teiksim tā, nu, nu teiksim, eksistences posms pa vidu. Nu, es domāju, ka tās pozīcijas iespējams satuvināt, bet skaidrs, ka, protams, noziedznieki ķērāji, nu, kā saka, savu darbu specifikas pēc vienmēr domā, kā tas var izskatīties un, un kā saka, kur, kur tur var atrasties noziegums. Un, godīgi sakot, mēs to arī sagaidām no viņiem, ka viņi, viņi kā saka, izķer sliktos zēnus, tā teikt, ja? Un savukārt mums kā uzņēmējiem ir, es domāju, jāpieņem un jāsaprot šī realitāte, ka kaut kādā brīdī, jo mēs arī, nu, attīstamies mentāli, es domāju, kopš atgriešanās civilizētajā pasaulē, kopš 90. Gadiem, ka pasaulē ir, ir šīs te dažādās zonas, un tāpat kā ir, kā saka, dažādas izcelsmes briljanti, dimanti, kokmateriāli un tā tālāk, ir nauda nav nauda, jo vienkārši, domāju, uzņēmējs, ir, ir, daudzi uzņēmēji ir izauguši un domā kategorijās dolārs arī Āfrikā ir dolārs. Dolārs varbūt Āfrikā ir dolārs, bet, kā saka, ne jebkurš dolārs Eiropā ir dolārs. Tā ir tā realitāte. Dolāram vai eiro vai vienalga kādai citai valūtai ir jābūt izcelsmes certifikātam. Un tikai tad viņi dar. Tāpat kā dēls, kas mums jāieliek, tāpat kā dāru lieta, ko mēs gribam nopirkt, un daudz citas lietas. Viņam ir jāvajadzīgs certifikāts. Un kā certifikātam ir procedūra. Un šī procedūra nodala. Visu pasauli mēs nevaram piedabūt vismaz apskatāmajā laikā, un tā nekad nav bijis, ka viss ir vienā līmenī. Mēs nevaram piedabūt pie Eiropas standarta. Za to, bet viss, kas ir uz robežas, visas transakcijas, mums ir jārēķinās. Ka tātad šī realitāte ir tāda. Mēs esam šī pusē, un visa pārējā nauda ir otrā pusē. Un pret viņu tā kā tādu arī ir jāizturās. Respektīvi, pasūtījums, ko mēs varam izvietot Eiropā, ir jārēķinās, ka viņš ir lētāks, izdevīgāks un labāks nekā, vai Amerikā, nekā pasūtījums, ko mēs varam izvietot Āfrikā, daudz vietu Āzijā, daudzās citās jurisdikcijās un teritorijās, un ka mums ir jāmēģina saprast un jāpieņem, ka tā vide, kā tur ir pieņemts darboties, kā, kas tur notiek ar korupciju, ar daudzām citām lietām, ir pilnīgi savādāk nekā mēs pēc noklusējam viņu pieņemam šeit. Un tā ir tā jaunā realitāte uzņēmējiem. Jā, ir atļauts viss, kas nav aizliegts, bet mums ir jāsaprot, ka tomēr ir dažādas zonas, un ir dažādu zonu nauda, un ja tā nauda staigā pār šīm te zonas robežām, kad viņi ir izgājusi to apli, mums tomēr ir jāskatās un jāsaprot viņas izcels. Un tas ir mūsu paši interesēs, jo mēs negribam, lai mūsu uzņēmumu kontus arestētu, un mums būtu rastos milzīgi izdevumi ar to saistībā un tā tālāk, jo tā tā sistēma darbojas. Tas ir vienkārši vēl viens elements, kur, kur nu, mēs iepriekš varējām viņu ignorēt, šobrīd mēs viņu ignorēt nevaram. Tā ir vēl viena realitāte. Tāpat kā apkārtējās vides prasības, tāpat kā drīz būs prasības par energo,
teiksim, patēriņu un izmaiņām un mūs spiedīs tāpat kā ir prasības. Visa dzīve ir sastāv, bet tā ir dzīves kvalitāte mums visiem kopā, kā attīstītai sabiedrībai Eiropā un kopumā rietumu sabiedrībā. Ģirt, paldies liels. Ja ir jāslēdzas nost un jāskan tālāk, tad droši dariet to. Es, Kristaps, no Finanses kapitāla tirgus komisijas otrs mentors šeit. Es gribētu paturpināt nedaudz tajā toņkārtā, kuru Ģirt šeit uzņem. Tātad daļa no stāsta, tā nav viss stāsts, bet daļa no stāsta, kā es sumējot šeit Ģirt teikto, var mēģināt teikt, ka nedaudz, protams, arī uzņēmēja domāšanas veidam ir jāmainās, vai arī regulātora pieredze gan pēdējo gadu laikā, gan varbūt šīs dienas semināru laikā, arī jums, Kristaps, saka, ka varbūt ka arī jums bišķi domāšanas veids ir jāpamaina attiecībā pret to tām metodēm un to regulātoru ietvaru un pielietojumu galvenais metodiku, ja? Vai jums arī kaut kas koriģējums? Rekordģīts saka, ka uzņēmējiem ir koriģējums, varbūt regulātoriem arī kaut kas ir koriģējums. Kristaps Lūdzu. Jā, paldies, Edī, par doto vārdu. Varbūt pirms es ķeros pie atbildes uz tavu jautājumu. Jāsaka, ka sākumā mums gāja karsti, ņemot vērā, kā noslēdz Rīgas senija. Es dzirdēju, ka gāja ļoti karsti. Un tāpēc es nevarēju. Tur bija tā kā hokejā gandrīz, kuram mēs tūlīt būsim virsū. Bet tur gāja diezgan nopietni, jā. Piedēļ es pārtrauc, bet es nevarēju nenoreflektēt par šo. Bet tas patiešām iezīmē, man šķiet to, nu, to kaut kādu spiedienu stāvokli, ja, tajā teikanā. Nu, tajā teikanā ir tas spiediens. Un ir ļoti, bet man šķiet, ka ļoti produktīvi bija tas, ka tur bija tas spiediens teikanā, bet tad sāk virzīties kaut saruna, vai ne? Un kaut kur viņa produktīvi aizgūt. Piedod, es tev pārtraucu, turpinot. Jā, nu tieši tā. Es domāju, ka mums kopumā saruna izdevās konstruktīva, un skaidrs, ka arī, jā, katram ir arī šīs emocijas par to kopējo situāciju. Nu, kas ir bijušas pārmaiņas un arī tās problēmas, kas ir uzņēmēja pusē. Arī mēs savā pusē esam domājuši par pārmaiņām, ko esam jau veikuši un ko noteikti turpināsim darīt, lai nodrošinātu šo riskos balstīto pieeju arī no mūsu puses, gan kā mēs plānojam pārbaudes un kā mēs skatāmies uz lietām un arī ko mēs banku pusē prasām attiecībā uz klientu izpētes lietām. Šeit ir būtiski, ka mēs koncentrējamies uz tiem svarīgākiem riskiem, skatoties arī konkrētā kāzusa gadījumā. Mēs varam, protams, tur pievērsties tām detaļām, kas bija par biedrībām un vēl publisko informāciju un arī prasīt par to papildus informāciju, bet svarīgākais ir, ka mēs no tā gadījuma izvēlkam tos svarīgākos riskus, kas šajā gadījumā bija šie līdzekļi no Kazahstānas un jautājums ir par izcelsmi. Un šeit, man liekas, ir labi paturpināt to, ko arī Ģirts iesāka un kur jums bija diskusija par šo prezumciju, par nevainīgumu prezumciju un vainīgu prezumciju. Man liekas, ka tas piemērs arī labi tā kā parāda. Ja mēs skatāmies no uzņēmēja puses, liekas, nu forši rekūt 3 miljonu investīcija, nu tā ir nauda, tā ir man uzņēmuma attīstība. Bet ja mēs paskatāmies tagad no banku puses, nu, mums rodās jautājumi, tā nauda ir no Kazahstānas, tur parādās politiski nozīmīgas personas un tie riski, kas nāk klāt. Ja? Un uz ko ir jāskatās, nu, ņemot vērā šīs jaunās prasības. Bet tā galvenā ziņa, nu, teiksim, kas bija arī kopīgi darba grupā un ko es no savas puses arī varu apstiprināt, nu, nav stāsts par to, ka tāpēc nevar būt arī normāls investors no Kazahstānas. Viņš var būt, bet ir jāsaprot, nu, teiksim, tie riski un apstākļi, ka mums ir šī informācija, un mēs redzam un saprotam un sajūtam, nu, ka mums nav iespējams koruptīva līdzekļa. Ja? Mēs neskatāmies ne uz ko tā ir nauda, tur nav noziedzīga nodarījuma Kazahstānā, un mēs to naudu ņemam. Ja? Mums ir jāsaprot arī tas politiskais režīms, kas ir attiecīgajā valstī, un tie riski, kas nāk līdzi. Nu, tās ir tās galvenās lietas, un varbūt nu, kopumā par tām atziņām no diskusijas mēs noteikti esam gatavi arī turpināt sarunu
lai ņemtu praktiskus gadījumus un ietu viņiem cauri un dotu arī savas rekomendācijas, kā mēs redzam, kā uzraugi. Mēs neesam šeit uzraugi tikai, lai piemērotu sodu sankcijas, bet arī, lai sniegtu savu redzējumu, savas ekspektācijas. Un es redzu, ka ņemot konkrētos gadījumus un ejot viņiem cauri, nu, mēs varam panākt to līdzsvaru un to sadarbību. Ne tik daudz tur uzlabojot atkal kaut kādus normatīvus, bet tieši caur praktiskiem gadījumiem un caur praktiskām rekomendācijām un sarunām. Tā kā tā būtu lieta, ko noteikti es paņemtu līdz no mūsu sarunas par to, kā mums ir jāņem šie praktiskie gadījumi no uzņēmējiem un jāaiziet kopīgi cauri, iezīmējot tās rekomendācijas un tos praktiskos darbus, kas būtu darāmi, lai būtu vienota izpratne. Jā, tātad runa varētu būt, tātad viens no jūsu grupas secinājumiem bija par to, ka nu, kaut kāds nu, guidebooks papildus varētu rasties šī procesa rezultātā. Ja? Tātad komunicējot gan ar uzņēmējiem, gan ar banku pārstāvjiem, arī tādā trialoga režīmā, ka varētu, nu, tā, nu, grūti to nosaukt tieši tādu metodisku materiālu, bet tomēr kaut kādu, nu, tādu instrukcijas formu, nevis instrukciju, nu, tur ir vingroja par šiem, ja, par to definīciju, bet tātad varētu rasties kaut kāds vēl, nu, padomu kopums, ja, uz ko balstīties, lai visām pusēm būtu, tomēr, precīzāka izpratne par to, kas ir košer un kas nav košer šitai situācijā. Jā, Kristaps, pareizi saprotu? Jā, tā noteikti būtu lieta, kur mēs varētu turpināt strādāt, lai turpinātu šo dialogu. Mums ir bijis dialogs ar bankām, mums ir šī rokas grāmata bankām, jau arī ar praktiskiem piemēriem no bankas dzīves, un mēs noteikti varam likt arī no uzņēmēja puses viņu praktiskos piemērus, īpaši tos gadījumus, kas... Ko es arī diskusijā dzirdēju, kur tie riski ir salīdzinoši zemi, un varbūt tās prasības ir nepārmērīgi augstas, ja? Nu, lai mēs nodrošinātu, ka tie gadījumi, kur ir nu, zema, salīdzinoši zema riska, tās prasības ir samērīgas un atbilstošas. Kristap, man varbūt noslēdzot pēdējais jautājums, tāds man grūti pateikt, vai jūs to ir iespējams atbildēt, bet nu, kāda no... atkal no jūsu pozīcijām raugoties, nu, kādā posmā mēs esam, nu, tajā iedzīvošanās un aprašanas, nu, kaut kādā stadijā. Nu, ir jau pagājis pietiekami nopietnas laiks kopš kapitāla remonta un kopš mēs dzīvojam tajā jaunajā realitātē. Nu, nu cik mums vēl tālu jāprogresē līdz tam brīdim, kad... Nu, kad būs sasniegts, apmēram, tas stāvoklis, nu, tad ar ko mēs varam rēķināties ilgtermiņā, ja? Nu, kaut kāds tāds, nu, cik kādā pakāpē uzņēmē ir izgājuši caur tam procesam, un cik lielā mērā bankas ir izgājuši caur tam procesam, un arī jūs, kā regulātori, cik lielā mērā, kā jums šķiet, esat izgājuši caur tam procesam par to no vecās realitātes uz jauno realitāti, kas jau būs stabili. Ja? Kurā tranzīta posmā mēs šobrīd esam? Kāda ir tā sajūta? Es gribu teikt, ka pamati un būtiskākais darbs ir ielikts, nu, arī mūsu pusē, gan precizējot normatīvus, gan arī strādājot ar bankām, bet, protams, kas būtisks aspekts ir arī nu, to novešana līdz ikdienas praktiskām darbām, kamēr ir arī šī saprašana katram darbiniekam veicot šo savus pienākumus. Es domāju, šeit gan bankas darbinieks, gan komisijas darbinieks, un arī, ko mēs šodien runājam, arī uzņēmēju pusē. Saprast, nu, ka tā situācija ir atšķirīga, kāda viņa bija agrāk, un nu, katram ir tas savs mājas darbs jāizdara, lai mēs esam uz tās kopējās platformas. Bet, kā es teicu, ir... gan normatīvi precizēti, gan pieeja mainīt, lai tas varētu notikt. Tā es redzu, ka visi priekšnosacījumi tam ir. Pusceļā esam? Es noteikti, jā, domāju, ka mēs esam pusceļā un pat tālāk to pusceļu. Paldies, Kristap. Mārķis Avotiņš, Seb.
Nu, kā jūs komandai tur klājās? Ko uzzinājāt jaunu no, un kāds varbūt ir jūsu kopsavilkums un nu, tāds pienesums atziņa no tā, kas par ko diskutējāt tajā? Man sacīt, interesanti bija piefiksēt, ka jūsu pusē arī ļoti, nu, teiksim, dažādām bankām, kā arī to uzņēmēji, arī ir novērojuši, ja? Tātad ir dažādi banks, ir dažādi pieeja ar dažādiem analītiķiem un mēs būtu atšķirīgiem skatījumiem un nav jau, protams, visiem jābūt vienādiem, ir dažādas bankas, kā mēs šodien dzirdējām, kurām būs dažādi risku tolerances profili un dažādi, teiksim, tie biznesa modeļi, bet Mārci, jūs tikāt izvirzīts kā savas grupas pārstāvis, tad nu, tā kopsumma, ko jūs pēc tās darbnīcas secināt? Nu, principā mēs arī secinājām līdzīgi, kad ir dažādas bankas, dažādas pieejas, un šajā gadījumā konta atvēršana nebūs vienkārša, bet nu, tā ir iespējama. Pašam uzņēmējam ir jāizdara savs mājasdarbs, jābūt ir atvērtam komunikācijā ar banku, ir jāsniedz prasītie dokumenti. Nu, principā, nu, tādas tehniskās detaļās iedzinoties šajā gadījumā bija minēts, ka investors ir no Kazahstānas, nu, tad, ja nāk uz banku un saka, ka nāks nauda no Kazahstānas investora, tad arī pašam uzņēmējam principā pirms tam ir jāizdara savus mājasdarbus un ir jāizpēt, kas tas ir par investoru, no kurienes viņam ir nauda. Lai bankā būtu gatavs atbildes uz šādiem jautājumiem. Ja nav saprotams, ko īsti banka prasa no uzņēmuma, tad noteikti var vērsties bankā ar jautājumiem, diezgan jau konkrētiem, kādi tieši dokumenti ir nepieciešami, kas varētu pamatot šīs te investora naudas izcelsmi. Banku, ticamākais, ka arī konkrēti nosauks tos dokumentus, kuri varētu šādi izcelsmi pamatot. Ja tie dokumenti nav pieejami, tad ir jāpaskaidro, kāpēc tie nav pieejami un kādi tad varētu būt pieejami. Nu, un pa lielam, ne, nu, konta atvēršana, kā jau minēju, šādā gadījumā ir iespējama, tikai nu, jāizpildēšana priekšnosacījumiem. Un kurā bankā viņi būtu iespējami šīm konkrētam gadījumam? Tas ir atkal atkarīgs no analītiķa, kā minēja. Arī analītiķi dažādi. Tas bija retorisks, jā. To neprasās atbild. Labi, bet Mārci, labi, sumējot, tas bija kāzus, bet vai ir kaut kādi priekšlikumi, nu tādi sistēmiskāki priekšlikumi, nu kā mēs varētu kopumā vidi padarīt labāk? Vai ir kaut kāds 1, 2, 3 rekur, šis ir tas, ko varētu vēl paveikt vai no vienas, vai no otras, vai no trešās puses? Tas, kas šodien te iepriekš ir izskanējis, ir diezgan aktuāls jautājums, īstenībā, ka nu, no bankas puses tas skan kā pazīst savu klienta klientu. No mūsu klienta puses tas būtu tā kā tas, kas šodien tika minēts, kad ir nu, palielam arī jāpazīst savu vismaz lielākie klienti. Jo, nu, tādā praktiskā darbā ir sanācis saskaties ar gadījumiem, kad atsevišķi uzņēmējiem, prasot viņiem jautājumu, ar ko nodarbojas precīzi un kur strādā tas tavs lielākais sadarbības partneris, viņi pasaka, viņam nav nejausmas. Nu, vismaz nu, tādas lietas vajadzētu zināt. Tā, nu, līdzīgi ir šī kādas kontekstā, tā kā viņam uzņēmumam pašam vajadzētu arī vismaz nedaudz kaut kādai nojausmai būt, kas tā pa naudu, no kurienes tā nāk. Mhm. Labi, Mārts, paldies. Nu, un tad mēs noslēgsim ar Andri Biti, kur arī bija ļoti interesanti darba grupā klausīties, bet kurš arī ir norīkots par savas uzņēmēja grupas tādu runas vīru. Nu, tad kuram beigās ir vairāk jāpielāgojas šeit? Nu, pirmām kārtām droši vien, ka teiksim tā, ir jāsaprot, kad zināmā mērā ar esošo salīdzinot situāciju, kāda ir šobrīd, teiksim, tiek pielietota praksē, ir zināms grāvis no mūsu uzņēmēja viedokļa, un tas rada, teiksim, blaknes, kad arvien vairāk un vairāk biznesa, kas varētu dzīvot un strādāt šeit pamet, vismaz finansiāli Latvijā, līdz ar to, ko arī bankas tiešā formā un, teiksim, uzraugošās institūcijas neredz. Bet tā, tas ir fakts. Attiecīgi, teiksim, mēs skatoties konkrēto kāzusu, pirmkārtām viņš bija izvēlējis labs, jo kopumā ražošanas un eksporta sfēra un uzņēmumi ir tie, kas Latvijā ir vajadzīgi un attiecīgi mums vēl trūkst viņu. Tajā pat laikā ar, kā saka, potenciāli iespēju viņos investēt no reģiona, kurš ir šodien ar jautājumu dzīvi.
vai tas ir vēlams vai nav. Un ja mēs pieskaramies, teiksim, tai praktiskajai pusē, protams, mēs piegājām no uzņēmēja puses šim jautājumam ar diviem pieņēmumiem vispār. Pirmām kārtām, ka konkrētajā bankā, kas izskata konta atvēršanu, vēlme pēc biznesa un sadarbības ar šo klientu ir kaut nedaudz lielāka kā bailes par iespējamām sekām no regulātora puses. Tam ir jābūt skaidri. Ja tās bailes ir lielākas, tad tālāk nav ko darīt un nav jāgrisināt to kontu neatvērt. Otra lieta, ka mēs pieejam, kad arī banku šo analītiķu attieksme pret konkrētiem uzņēmējiem vienalga, vai tā ir tā Latvijas puse vai Kazahu puse, automātiski nav tāda, ka tie ir jau nu, par 90% žuļiki, kuri varbūt pierādīs, ka tomēr viņi nav žuļiki. Tas ir fundamentāls jautājums, ar kādu attieksmi vispār strādā. Attiecīgi tālāk jau, teiksim, saprotot to, ka laiki mainās, ētikas normas biznesā, pieeja biznesam, pieeja nodokļu maksāšanai arī mainās un nenoliedzam uzlabojās pie mums. Arī mēs skatāmies uz to ar šodienas acīm, varbūt pretēji tam, kā mums likās dzīve 10 gadus atpakaļ vai 20 gadus atpakaļ biznesā. Un, protams, mēs iezīmējam, ka šie ir divi pamatriski, kuri būtu jāmonitorē konkrētajā gadījumā, ir gan valsts, Kazahstāna, tātad no kurienes nāk šis investors un viņa nauda, ar visiem saviem politiskās sistēmas riskiem, biznesa, vides riskiem un tā tālāk. Kas ir viens stāsts, var pieskaršos tālāk. Otra lieta ir par konkrētā investora politiskajām saiknēm. Ja, tā ir saikne politiski nozīmīgām personām, kas vēl papildus rada riskus par iespējamo, teiksim, koruptīvas naudas plūsmām un tā tālāk. Attiecīgi šeit, teiksim, mēs mēģinājām sadalīt lietas, kuras var monitorēt un ņemt vērā, izvēlētos turpināt sadarbību vai nē, un kuras ir nu, kontraproduktīvi skatīties tālāk vai pētīt, jo viņas ir ļoti viegli traktējamas uz abām pusēm. Piemēram, lai arī kolēģis Ģirts teica, ka katrai naudai ir izcelsmes certifikāts, ir reģioni, protams, un vidē piekritīšu, kur pat zināmā mērā nekoruptīvā biznesā, kas nav saistīts ar valsts pārvaldi, ar koruptīviem darījumiem, tajā lielākajai daļai uzņēmēji pierādīt savu naudas izcelsmes sākumam, 90. Gadā ir praktiski neiespējami. Tāpēc legāli ar dokumentiem to pierādīt. Tāpēc, teiksim, izvēloties to, svarīgāk ir skatīt jautājumu kontekstā. Vai viņam ir uzņēmēja darbība, ar ko viņi nodarbojās? Vai var radīt priekšstatu par to, ka tev tā nauda varētu būt? Nevis parādīt, teiksim, sākuma deklarāciju kā pie mums, ka tev tajā brīdī šī nauda ir bijusi. Un vairāk izvēloties strādāt vai ne, koncentrēties uz to, kā ņemot vērā riskus, gan to reģionālos, gan šīs politiski nozīmīgās personas riskus, kontrolēt un samazināt šos riskus nākotnē, strādājot, lai netiek apkalpota, netiek izmantots uzņēmums par koruptīvas naudas plūsmas instrumentu. Un to var nākotnē darīt. Bet pierādīt, prasīt, lai pierāda ar dokumentiem to, kad viņš ir 90. Gadā sācis jau ar kapitālu, un no kurien šis kapitāls, nu, būsim realistiski, tas nav iespējams. Un drīzāk, ja šādas prasības uzturot šādu prasību, nonāks pie tā, ka šo kontu neatvērst. Un tad skatoties, ja mēs jau aizējam pie politiski nozīmīgās personas sadaļas, skatīties, vai pieņemsim šim dēlam, kas ir politiķa dēls, ir biznesa ģimenei vispār, ja teiksim, vai ir uzņēmumi, ar ko viņi nodarbojas, vai viņi investīcija uzņēmumi, vai viņi ražojoši uzņēmumi tā tālāk. Un ja jā, tad tas, tiem vārtiem ir jābūt daudz brīvākiem vaļā. Ja pieņemsim, viņi ir tīri ierēģiņu ģimeni, kurā nav bijis ne biznesa, ne arī, teiksim, vēstures biznesa, un tikai tēvs visu mūžu strādājis par ierēģini,
tad viennozīmīgi ir jautājums, no kurienes. Ja? Un tad lūdzu pierādiet tādā gadījumā ar dokumentiem. Viena lieta, ko mēs konstatējam, kā neproduktīvu izmantot teiksim, šo jautājumu lemšanā, ir publiski pieejamā internetā informācija par uzņēmuma uzņēmēja reputāciju, par viņa, teiksim, sodāmībām vai tam līdzīgām lietām. Kāpēc? Arī mēs skatāmies valstu kontekstā. Pirmkārtām par, nu, teiksim, iemetot Google vārdu uzvārdu, pameklējot, kas ar to cilvēku ir, mēs varam saņemt ļoti dažādu informāciju. Un pirmkārt, kā norādīja kolēģi no Lursofta, tā ir manipulējuma informācija, viņu var gan vajadzības gadījumā darīt stipri pozitīvu, gan arī vajadzības gadījumā tieši otrādi. Ja? Līdz ar to viņai nebūtu tā nu, tiesas funkcijas, kurā pateikt, tu esi ar labu reputāciju vai ne, jo mēs jau Latvijā saskaramies ar šo pašu jautājumu, kā viņi noformē, kas ir laba reputācija. Otra lieta, teiksim, kad tas jau tāds no tādas interesantas pretējas viedokļa, protams, sākumā mums izskanēja, ka, protams, ja tu apskaties, ka sodu reģistrēt un neesi reģistrēt, tas investors nav reģistrēts kā krimināls sodīts, visi kārtībā braucam uz priekšu. Bet tad, kā paskatoties nedaudz otrādāk, ja tu esi Baltkrievijā opozicionārs un biznesā visdrīzāk jau tev ir kāds sodu reģistrs, kaut gan tu varētu būt vienkārši politisks pretinieks konkrētajā valstī pastāvošajai sistēmai. Ja? Un līdz ar to, tāpēc viņu nepieņemt, ka tā jau viņam tur apgrūtināma dzīve arī ir. Nu, līdz ar to, tas ir tāds, mēs saprotam, ka daudzas lietas nevar traktēt ļoti, nu, teiksim, strikti ar dokumentiem. Tas ir vairāk vai mazāk jautājums par to, vai tu vari radīt kā investors priekšstatu par to, ka tev ir biznes, viņš ir strādājošs, tur ir naudas plūsmas, un tad jau, teiksim, iet uz priekšu. Bet, nu, kopsaucējs tam visam ir tāds apmēram, ka, ja mēs gribam, lai šeit investīcijas nāk un teiksim, uzņēmumu attīstās, pirmkārt, tai lietai ir jāpieiet, teiksim, nu, brīvāk nekā ir šobrīd. Jo šobrīd visu gan esošu uzņēmumu, gan jaunu kontrolējošā sistēma AML un tam līdzīgos jautājumos ir tik smaganē un birokrātiski ar dokumentu blāķiem, kuri, teiksim, mēs gatavojam, mēs nesam uz bankām. Un to niknumu mūsos jau rada tas, ka uzņēmējos, ka mēs saprotam, ka lielākā daļa no viņiem ir pilnīgi bezjēdzīga, ko mēs nesam. Un otra lieta, kas papildus tam ir, kad šobrīd jau samaksu par šiem AML prasību izpildi tiek uzkrauta uz mums pašiem. Mēs šogad pats saņemam no visām bankām paziņojumus par papildus komisijas maksu ieviešanu par to, ka mēs tiksim kontrolēt par šiem AML prasību. Līdz ar to nekādā jau, protams, unisonā viedokļos ar mūsu mentoru grupas mēs nebijām, kā kurus dzirdējāt visu sarunu. Tā kā, nu, kopumā tāds tas viedoklis. Laiks mainās, ētika uzlabojās, attieksme pret nodokļu maksāšanu, vispār pret, teiksim, biznesu no uzņēmēja viedokļa, mēs uzskatām, uzlabojās, un ir jāskatās, kas ir šodien nevis ar tām acīm, kā mēs šodien vērtējam situāciju skatīties arī pagātnē. Un otrādi. Paldies. Paldies, Andri. Mums ir, man viens ātrs papildu jautājums, vai tā saruna, kas šodien bija, un tie priekšlikumi, kam viņi tomēr ir primāri adresēti no uzņēmēja puses? Tad tam bankām vai tam regulātoram? Es teikšu savu viedokli, kā man... Es sapratu jautājumu. Kā man ir radies sarunās ar bankām, jo diezgan daudz arī, nu, kā es uzņēmēju tādu diezgan sociāli atklātu pozīciju, esmu diskutējis un diezgan neiecietīgi izteicies privātās sarunās ar savām bankām, kas man ir Latvijā attiecīgi. Es saprotu to tā, ka bailes, ko es savam pašu sāku minēju, no sankcijām, no kontrolējošās institūcijas ir tik lielas, kad šos jautājumus labāk dubultā mēs pārspīlējam prasības pret uzņēmējiem, pārbaudes, dokumentu apjoms un tamlīdzīgi, kas rada to neērtību un to apkal neapmierinātību mūsos. Tāpēc vairāk es domāju, ka jebkuras attiecības starp bankām pieņems un kontrolējuši institūciju, es uzskatu, ka nevar tikt balstīts uz bailēm pa sodu.
jābūt konstruktīvam sadarbībai, saprotot to rāmi, kurā mums būs nākotnē jādzīvo. Ja? Un tā, tā ir lieta, kā jūs veidosiet, kā FKTK veidos sadarbību ar bankām un kā viens otru uztvers. Skaidrs, ka viņi acīs, jau visdrīzāk jums nesaka to, ka viņi baidās, bet dzīvē tā ir. Paldies liels. Ar šo četrnieku mēs ļoti laikus esam noslēguši, gan drīz Rāmi iekļaut. Paldies gan Andrim, gan Mārcim, gan Ģitam, gan Kristapam.